Rīt kultūras namā, tas ir teatra namā Jūras vārti, notiks biznesa rīts, audz vai kalsti, kur, kas ir domāts tiem, kas interesējas par biznesa attīstību, par savu biznesa veicināšanu. Viens no tā organizātoriem ir Ventspils pilsētas pašvaldība. Nu, turpina attīstīties Ventspils augstskolas radioastronomijas un inženierpētniecības centrs. Kā jūs zināt, viņi ir noslēguši sadarbības līgumu ar Nīderlandes un Lielbritānijas attiecīgiem profila zinātnes centriem. Un četri Ventspils radioastronomijas un inženierpētniecības zinātnieki stažējušies Nīderlandē. Tad Latvijas atvērto tehnoloģiju asociācija ir noteikusi konkursa Latvijas atvērto tehnoloģiju asociācijas balva 2016 nominantus. Un starp nominantiem nominācijā atvērtākā iestāde balva ir izvirzīts Ventspils domes digitālais centrs. Nu, viņi gadā nodrošina apmēram 6000 klientu apmācību, un tāpat viņi uzrauga un aprūpē 8000 dažādas IKT tehnoloģiskas vienības. Nu, tāda veida iestāde nav nekur citur Latvijā. Tad 28. septembrī Ventspils bibliotika noslēdz vienu ļoti jauku pasākumu, kurš sākās pagājušā gada septembrī, kad reizi mēnesī sestdienās 3 un 4 gadīgiem bērniem tika mācīta lasīt prasme kopā ar vecākiem, protams. Lai bērni jau ļoti agrā vecumā būtu lasīt prasme, kas paver ļoti liels iespējas pasaules izzināšanai, lasīt prasmi, tas ir viens no tādiem starptautiski atzītiem izglītības attīstības kritērijiem. Nu, kultūras ministrija ir pabeigusi vērtēt Ventspils bibliotekas, un Ventspils biblioteka kopā ar filiālēm ir akreditēta uz 5 gadiem, kad atbilst visām prasībām, un arī tai noteikts reģionālās bibliotekas status. Nu, ir apkopoti sociālā dienesta, pilsētas domes mūsu dienesta darbs, sociālā dienesta darbs 2016. Gadā. Pagājušā gadā mēs esam snieguši atbalstu Ventspilniekiem, kam tas pienākas pabalstus 39 veida un 12 pakalpojumu palīdzību. Tātad kopumā 51. Nu, tie būtiskākie pabalsti senioriem un invalīdiem, kuriem ir attiecīgs ienākuma līmenis, saņēmuši ir gandrīz 4600 Ventspilnieku. Palīdzību komunālu maksājumu sekšanai gandrīz 3000 Ventspilnieku. Pabalstus ģimenēm ar bērniem saņēmuši 950 bērni. Pabalstus Ziemassvētkos un Lieldienās saņēmuši tūl pie 9000 Ventspilnieku. Nu, un dažādu pakalpojumu veidā, tātad rehabilitācijas, patversmes pakalpojumi, tur zupas virtuves un tamlīdzīgi saņēmuši ir vairāk 800 Ventspilnieku. Ventspilī turpina samazināties trūcīgo un maznodrošinātu personu skaits, kas ir trūcīgas un maznodrošinātas. Šobrīd tāda ir 2300, tas ir pat 400 mazāk nekā pirms gada. Tad tas kontingents samazinās. Lai arī to vērtēto ienākumu līmeni, to mēs visu laiku palielinām. Pagājušajā gadā mums ir sekmīgi noslēgusies vasaras bērnu nodarbinātības programma. Tajā tika iesaistīti 370 bērni, kas ir vairāk nekā pirms gada.
Protams, tas ir sadarbībā ar Valsts nodarbinātības dienestu. Tad no šā gada 20. janvāra Ventspilī, ņemot vērā izteiktos priekšlikumus mūsu darbības programmā Mazulim draudzīga pilsēta, tur vecāki izteica lūgumu, ka vajadzētu būt iespēja uz vietas Ventspilī saņemt bērnu ķirurga konsultācijas. Tad no 20. janvāra tāda iespēja ir. Reizi mēnesī no bērnu klīniskās slimnīcas Rīgas brauks dakteris Roberts Beigšāns uz pieņemšanu. Nu, tad redzēs, cik liela noslodze būs viņam. Ja? Tad piekdien Ventspils pilsētas dome, tāpat teātra nams jūras vārti, nu, Kurzemes filharmonija, pareizāk sakot, un Dailes teātris parakstīs 3 gadu sadarbības līgumu, kurš jau vairāk kā 10 gadu mums darbojas, paredzot 3 izrādes gadā. 2017. gadā, lai šīs izrādes varētu Ventspilniekiem būt skatāmas par cenu, kas ir ap 5 apmēram eiro, 5-6 eiro, mēs dotēsim šīs izrādes 32 tūkstoši eiro apmērā. Jeb mazliet vairāk kā 10 tūkstoši katra izrāde. Šai sakarā vēlos atgādināt, ka piemēram izrāde Mīļākais Rīgā biļešu cenas ir no 16 līdz 18 eiro. Ventspilī lētākā 4, dārgākā 8,50. Tad vidēji apmēram 6. Izrāde 8 mīļošas sievietes. Rīgā ir no 5 līdz 22 eiro. Ventspilī no 4 līdz 8,50. Un Ziloņa dziesma, kas paredzēta arī šogad skatāt. Rīgā ir no 14 līdz 16 eiro. Ventspilī tie paši no 4 līdz 8,5. Tā kā vajag visiem izmantot iespēju noskatīties par salīdzinoši nelielu biļetes cenu šīs izrādes, jo to starpību Ventspils pilsētas domi dotē. Jā, varbūt, ja mēs sākām runāt par Ventspils pilsētas domes atbalstu kultūras norisēm Ventspilī, tad mēs kopā paredzam ļoti lielu finansējumu dažāda veida kultūras aktivitātēm. Tātad mēs paredzam profesionāliem teātriem un operai kopā 18 izrādes. Mēs dotējam par kopējo summu 320 tūkstoši eiro. Tad kamerkorim 5 izrādes, tā dotācija ir 120 tūkstoši. Ventspils Big Bands tiek atbalstīts ar 34 tūkstošiem. Un tad ir liels atbalsts koncertiem. Kopā 100 tūkstoši. Tie ir Nacionālā simfoniskā orķestra koncerts. 3 koncerti, ko organizē Latvijas koncerti. Tad 100 gadā Piafu. Rožu kavalieris, vokālās meisterklases un 18. novembra svētku koncerts. Nu, un tad ir cita veida pasākuma kopā 20, tiem dotācija ir 144 tūkstoši. Nu, un kopā šogad mēs dotējam dažāda veida kultūras pasākumus, nu, pēc būtības izrādes un koncertus, 87. Tas atbalsts ir liels un būtisks no budžeta, ja, bet tas ir tāpēc, lai Ventspilniekiem būtu pieejama profesionālā kultūra. Jo, ja būtu jāmaksā pilna cena, tad, protams, tas nebūtu iespējams. Ja runājam par profesionāliem teātriem, tā piemēram, lielākā dotācija uz budžetu, uz vienu izrādi ir, uz vienu biļeti, pareizāk sakot, Rīgas jaunam teātrim, un tas ir 26 eiro. Ja, tikko bija jaunā teātra izrāde,
Tad, ja nebūtu šī dotācija, tad, tad protams, diez vai tā zāle būtu tur pilna. Tad šo piekdienu un sestdienu notiks Tatjanas dienas svinības Ventspilī. Tā skaitā bardu salidojums un bardu dziesmas, tā teikt, svētki. Mēs šo te aktivitāti atbalstam no domes budžeta ar 5300 eiro. Uzskatām, ka tas ir ļoti labs kultūras pasākums. Nu, un šajā pasākumā ir paredzēts, ka piedalīsies no sešām valstīm.